Noslēgsim Optibet futbola virslīgas 32. kārtu. Meta uzņems Supernova. Un šīs dienas jubilāram diskvalifikācija samazināta no 3 spēlēm uz 1. Tas nozīmē, ka jau nākamajā mačā varēs būt Meta iespēja un gols. Uzreiz nav gols. Aizmugura stāvoklis fiksēts Artemam Puzirevskim. Arī speciāli ielūkojos Višņikovam šajā sezonā. XG, jeb sagaidāmie vārti, ņemot vērā viņa sitiena pozīcijas apmēram 5 vārti, bet faktiski ir tikai 1 gols. Višņikovs, kurš ir uzbrucējis, spēlē priekšā, ir spēlējis ārkārtīgi maz rezultatīvi. Un tagad citiem uzbrucējiem tiek dot iespēju. Te ir pirmais bīstamais moments un arī saves. Nu, pirmais bīstamais moments, kur nav fiksēts aizmugurs stāvoklis. Tā varam noprecizēt. Bumba kaut kur tur soda laukuma maliņu lidoja. Bumbu kontrolēja. Supernova atbildēja. Bumba vārtu priekšā mazliet pietrūka, lai Luāls saņemtu apaļo priekšmetu jau uz tukšiem vārtiem. Un te bīstams brīvsitiens būs Supernova komandai. Un atceramies, Jevgēņijs Miņins. Viņam no tā punkta kreiso kāju itin ērti būs izdarīt sitienu. Bet šobrīd visa uzmanība Jevgēņijam Terzinē, bet Jevgēņijam Miņinam, kuram ar kreiso kāju ir iespēja kārtējo reizi gūt vārtus pret Metu, nu, principā jau pret savu klientu. Miņins, liels sitiens vadībā, un atkal tas ir Jevgēņijs Miņins. Jau šogad viņš arī ir guvis līdzīga veida vārtus pret Metas komandu. Toreiz gan Supernova zaudēja galu galā ar 1-4. Skatīsimies, kā būs šoreiz. Šobrīd sezonas beigu daļā Supernova ir konkurētspējīgāka komanda, šo domu vēl un vēl atkārtošu. Meta jātreiz uzbrukums Vapne pēkšņi priekšā. Lūkas Vapne paskatās uz vārtiem, mana piespēlē. Diezgan labi mērķēja Lūkas. Tagad, nu, paripojušu bumbu, principā. Terzis sit, bumba vārtu priekšā, ļoti bīstams moments. Ļoti bīstams moments arī šoreiz. Nav jēgas uz 1-2 minūtēm spēlētājs nodzīt laukumā. Šie krusas graudi arī nav tik lieli, lai apdraudētu veselību. Izpildienā nenospēlē Kirkils. Loals dodas uz priekšu. Terzī soda laukumā. Sitiens. Jānis Beks ieņēmis pareizu pozīciju. Tur tos 4 punktus ļoti grūti ieraudzīt. Noteikti jāuzvar Jelgava un vēl kāda top komanda. Kādai top komandai jāķem punkti. Ļoti grūtā situācijā nonāks Meta, ja šo spēli zaudēs. Koreja labs centrējums pie tālā staba neizsniedzās. Kurcevs nepagūst. Bet pašlaik visa uzmanība Terzī, bumba soda laukumā un gaisā uzvar Bruno Melnis. Ja uzbrukumā neizdodas izcelties ar uzbrukošām darbībām, Bruno vismaz aizsardzībā palīdz. Šeit citiens virs vārtu pārlikņā. Ndžiki paliekājošu bumbu pietiekami labi uzsetam. Arī tajā spēlē Supernova ļoti simpātisku iespēju atstājumi. Viena epizode aizsardzībā ne līdz galam nospēlēta, te vārtu stāvs un vēl viens sitiens atkārtoties. Nu, lūk, teicu, ka maz sitienu, te 2 vienā epizodē un ļoti tuvu Supernova, lai ielaistu vārtus. Lūkas Vapne, teicams tāls sitiens, skatāmies Korejā, Vapne paņēma uz sevi, iegrieza bumbu un vārtu stāvs. 5-6 sitieni, vairāk nekā pirms tam pirmajās 60 minūtēs kopā. Stūris. Izlec Stradiņš, mēģina arī Koreja, kamerā pāri vārtiem, vēl viens sitiens un vēl viens stūrsitiens, kārtējs stūrsitiens. Stradiņš, vēl viens sitiens, Rēķis, vēl viens sitiens, nu šeit jau patiešām iespaidīgs. Domāju, ka apmēram 8 no 10 sitieniem Meta ir uztaisījusi iepriekšējās 10-15 minūtēs. Keršis. Sagaida partneri tālo piespēli. Pagaidām nē. Spēlē īsās piespēles. Koreja. Un kritiens soda laukumā. Kritiens soda laukumā. Meta prasa pendelī. Netiek tā piešķirta. Vēl viena maiņa. Pēdējā maiņa Metai un Normunds Uldriķis. Lūkā spēles gaitā 2 centra aizsargi devušies laukumā. Keršis un tūlīt arī Normunds Uldriķis dosies skaidrs ar kādu domu laukumā. Un šeit gan glābj Kudravčevs. Metai vēl viens uzbrukums, masīvi uzbrukuma Metā, Melnis pret Eniju, izvilina centra aizsargu ārā, tur vārtu priekšā daudz Metas un netik daudz Supernova spēlētājus, sitiens nedrāpā pa bumbu Korejā. Metai šeit gandrīz nav aizsargu, it sevišķi, kad vēl Keršis pamet savu posteni. Tad, principā, sanāk 2-2 vai pa 3-2 Supernova labā, bet arī Metai daudz cilvēku priekšā, kur Kudravčevs apsteidz Melni. Un pārkāpums arī pret vārtsargu, te var arī pavilcināt laiku Supernova vārtsargs, ko arī darīs. Stradiņš Skaisti nospēlē Melnis, Stradiņš soda laukumā, Melnis ar kreiso kāju gar vārtiem, laba piespēlē. Uldriķis nenofiksē bumbu vai tikpat par roku arī netrāpa spēle. Turpinās kamerā Koreja un arī te nesaprašanās. Un atskan fināls silpa. Jā, neapritēja pusgads bez zaudējumiem Supernova. Iepriekšējā uzvara 16. aprīlī.